Lāča ķepa, Ūsainis, Kalngāzis un Ozolvīrs. Kādā zemē, kādā valstī reiz dzīvoja vecītis un vecenīte. Visa viņiem bija gana, tikai bērna neviena. Te kādu reizi vecenīte atnesa no sakņu dārza rāceni un ielika krāsnī cepties. Vecītis bija izgājis āra soli, vecā viena pati mājās vēra pa vērpienu. Te uzreiz vecenīte dzird sīku balstiņu. Vēr vaļā vecomā, te ir karsti! Vecenīte satrūkās, paraudzījās priekšiņā, neviena nav. Ienāca atpakaļ istabā un atkal dzird. Nu, vēr taču vaļā vecomā, man ir karsti! Un balstā kā nāktu no krāsnes. Vecā atvēra krāsnes durtiņas un redz. Krāsnī guļ meitenīte, tik jauķiņa, gluži kā apaļš rācentiņš. Vecenīte priecīga pasauca vecīti, viņa izvilka meitenīti no krāsnes, nomazgāja, apslaucīja un nosauca par rācenīti. Aug rācenīte ne pa dienām, bet pa stundām. Vecītis un vecenīte nevar vien nopriecāties. Tā nu rācenīte izauga liela meita. Kādu dienu viņa aizgāja uz mežu ogās un apmaldījās. Ietiet skatās stāv mežā būdiņa. Rācenīte gāja iekšā, bet tur uz ieres sēž lācis un ar grābekli kasa muguru. Rācenīte nobijās, bet lācis viņai saka. Nebaidies, meitenīt, es tevi sen gaidu. Man vajag saimnieces, pie manis dzīvosi, siltumā, ēdīsi, cik gribēsi, mani mišiņku apuišosi. Gana rācenīte izlūdzās, gana izraudājās, lācis viņu projām nelaida. Lācis atvilka ragavas, pakāra pie griestiem, pats likās iekšā, ar segu apsedzās. Šūpo mani rācenīte, aiju dziesmiņu padziedi. Rācenīte viņu šūpo, raud gaužas asaras, šūpo un dzied. Aijā, aijā, veco briesmoni! Tā nē, lācis saka, dziedi šitā, aijā, aijā, mīļo draudziņ! Neko darīt, rācenīte sāka šūpot un dungot. Aijā, aijā, mīļo draudziņ! Tā rācenīte nodzīvoja pie lāča divus gadus. Reiz, kad lācis aizgāja tālu medībās, rācenīte atlauza atslēgu un aizbēga. Pārnāca mājās pie vectēva un vecās mātes un palika tur dzīvot. Vai nu tas bija pēc ilga vai pēc īsa laika, rācenītei piedzima dēls – Ivans Lāčaķepa. Sāka Lāčaķepa aug ne pa dienām, bet pa stundām, ik stundu, ik izstiepjas garumā, šķiet kāds viņu vilktin velk uz augšu. Viņam palika apaļi 15 gadi, viņš rotaļās ar citiem puikām pasaka nelabus jokus dzīt. Saķer kādu aiz rokas, šim roka nost, citu pagrāpjais galvas tam galva nost. Sanāca tēvaiņi pie vecā sūdzēties. Dari, ko zini, sābri, bet lai tas tavs mazdēls no šejienes pazustu. Viņš mums te visus bērnus pamaitās. Noskuma vecais iet mājās gaužām bēdīgs. Ko tu, vectētiņ, tāds nobēdājies? Lāčaķe pataujā. Varbūt tev kāds pāri nodarīs? Vecais nopūtās. Ai, mazdēliņ, viens pats tu man esi, bet man liek dzīt tevi no ciema projām. Nu, ko tur var darīt, vectētiņ? Tā vēl nav liela bēda. Ej un nokaldini man dzels smilnu, 25 pudus smagu. Vecais tēvs nokaldināja viņam 25 pudus smagu milnu un Lāčaķepa devās pasaulē, kur acis rāda. Iet viņš pa ceļu, nonāk pie upes. Trīs verstu platumā uz krasta stāv vīrs. Ar muti upi aizsprostojis, ar ūsām ķer zivis. Uz mēles vāru un ēd. Sveiks Ūsaini, spēkaini! Vesels Lāčaķepa, kur iedams? Pats nezinu, eju vien, kur pats izrāda. Ņem mani līdz.
Ejam, brāli, būsim vienbiedros. Gāja nu divatā un ieraudzīja spēka vīru. Tas paķēris veselu kalnu un stiepju uz gravu. Lāča ķepa nobrīnījās. Ak, tavu brīnumu! Tu nu gan esi pārlieku stiprs, kalngāzi! Ai, brālīši! Cik nu man tā spēka, e, kur dzīvo platā pasaulē, Ivaška, lāča ķepa! Tam tad nu gan ir spēks, taisni milzenīgs! Bet tas taču es mēs! Kur tad tu, lāča ķepa, iedams? Kur pats izrāda? Ņem mani līdz! Nu, iesim, būsim mums biedros! Gāja tālāk trietā un ieraudzīja, brīnumains spēkainis darās pa mežu. Kur šozols garāks paaudzies, to pastumi atpakaļ zemē, kurš mazāks to pavelk no zemes ārā. Ivaška nobrīnījās. Tev nu gan ir spēks, ozolvīrs! Vai nu tas kāds spēks, rekur, Ivaška lāča ķepa, tas gan no tiesas ir stiprs. Bet es pats jau tas esmu. Kur tad tā iedams? Pats nezinu, ozolvīru. Ņem mani līdz. Ejam, man biedri tīk. Nu jau viņi bija četri draugi. Gāja pa ceļu, ilgi vai neilgi gājuši, nonāca tumšā, biezā mežā. Meža vidū maza mājiņa, uz vistas kājiņām. Stāv un visu laiku griežas. Ivaška tai uzsauc. Mājiņa, mājiņa, pagriez mežam mugurpusi, durtiņas uz mūsu pusi. Mājiņa pagriezās pret viņiem, durvis pašas atdarījās, logi atvērās. Spēka vīri iegāja istabiņā, tur ne dzīvas dvēseles, bet blakus istabiņai kūtiņa pilna aitiņu. Nu, brālīši, paliksim te kādu laiciņu, atpūtīsimies no ceļa. Nu, nakti pārgulēja, nekas, viss mierīgi. Rītā ar gaismiņu Ivaška lāča ķepa saka. Kas ir, brālīši, visiem mums mājās sēdēt nav jēgas, metīsim kauliņus, kurš paliks mājās, kur iesmedībās. Izmeta kauliņus, mājās palikt iekrikta spēkainim ūsainim. Viņa tā devētie brāļi aizgāja medībās, bet ūsainis nokāva aunu, sacepa, savārīja, uz sirds uzkāroja. Izmazgāja matus, apsēdās pie loga un sāka sukāt sprogas. Te uzreiz sagriezās negans jūklis, atskanēja klaudzoņa un dārdoņa, un istabā ienāca večuks. Pats īkšķa lielumā, ūsas 10 verstu garumā. Pikti paskatījās un uzbrēca ūsainim. Kā uzdrīkstējies manā mājā saimniekot? Kas ņēmis vaļu manu aunu nokaut? Ūsainis atsaka. Nekliec, kārt paaudzies, citādi tevis zemē, nesaskatīt nevar. Ek, pasmelšu karoti kāpostu viras, apliešu tevi no galvas līdz kājām, ar maizes drupačām nomētāšu. Vecītis īkšķītis vēl negantāk pārskaitās. Lai esmu mazs, toties nadzīgs. Paķēra maizes donu un nu tik zvetēt ūsainim pa galvu. Piedauzīja pie nabaga, ko dzīvu pameta un iegrūda palāvē. Tad notiesā izcepto aunu un aizgāja mežā. Ūsainis apsēja galvu ar lupatu, guļ un vaid. Pārnāca brāļi un jautā. Kas tev, brāļu, klēcies? Ek, mīļie, aizkūru krāsni un no lielā karstuma man apsapējās galva. Augu dienu nogulēju, ne cept, ne vārīt nejaudāju. Otrā dienā palika mājās spēkonis kalngāzis. Savārīja vāramo, sacepa cepamo, apsēdās pie logas nauduļo. Te uzreiz atskanēja rīboņa un dārdoņa, atvērās durvis, ienāca vecītis, pats tīrais īkšķītis, vārda rolikti mēriema. Te man pacert, padzīrot kalngāža mielastiņā, bet kalngāzis šim pretī. Pavaikāts nebijis, ne lūgts mielošoties, nebais tavam vēderam cepu vāriju, augu dienu strādāju. Ak, šitā tu mani mielosi? Večuks paķēra dzels biguli, daudzie, daudzie kalngāzi, iedzina palāvē, nolocie visu ēdamo līdz pēdējai kripatai, un projām bija. Pārnāca Ivaška lāčeķe par brāļiem. Nu, brāļuk, kalngāzi, ko esi mums sarūpējis sazaidam?
Vai, brālīši mīļie, nekā netiku vārīs, malka slapja, krāsns birgaina, tvanā tās arjos, kas spēka nemaz. Atkal visi likās gulēt tukšiem vēderiem. Trešajā dienā brāļi gāja medībās un lāčiķi papalika mājās. Viņš izraudzījās vistreknāko aunu, nokāva to un izcepa. Piekopa istabu un atgūlās uz lāviņas. Te uzreiz atskan rīboņa un dārdoņa, sēc vidū ienāk večuks, pacīkšķa lielumā, ūsas 10 verstu garumā. Uz galvas stiep veselu kaudzi siena, rokās nes lielu toveri ar ūdeni. Nolika zemē ūdens toveri, izsvaidies sienu pa sēcvidu un ņēmās skaitīt aitas. Redz, atkal trūkst viena auna, noskaitās, saniknojās, iebrāzās istabiņā un klupa lāčiepam virsū ar dūrēm. Ivaška pietrūkās skājās, sagrāba večuku aiz garajām ūsām un tik nu valcīt pa visu istabu valcā un skandina. Ja nezini, kā izkulties, tad nav ko plātīties. Večuks pacīkšķa lielumā ūsas 10 verstu garumā sāka lūgties. Apžēlojies, aplam stiprais spēkaini, atlaid mani uz visām 4 debes pusēm. Bet lāčaķepa neklausās, izvilka večuku sēc vidū, pierāva pie ozola staba un iedzina tai stabā viņa ūsas ar dzels ķīli aizķīlēja. Tad iegāja atpakaļ istabā, sēž un gaida brāļus. Brāļi pārnāca no medībām, brīnās lielo brīnumu, kā gan viņš sveiks vesels, istaba piekopta un maltīta uz galda. Ivaška lāčaķepa smīn vien. Iesim, brālīši, es taču to jūsu tvanu notvēru pie staba piesēju. Iziet sēc vidū skatās, večuks aizmucis gan, ūsas vien no staba karājās, un blakus stabam zemē dziļa sprauga. Ivaška aizgā uz mežu, saplēsa lūku, novie virvi un lika brāļiem nolaist viņu pazemē. Laidās lejāk un lejāk, līdz nonāca apakšzemes valstī. Ivaška pamanīja iesliedētu celiņu un sāka iet pa to. Gāja, te uzreiz priekšā pils. Pilī sēž 3 jaunas meitas, 3 daiļavas un saka viņam. Ai, labo jaunekli, kā labtu šurp nāci, mūs tur gūstā vecs večuks. Pacīkšķa lielumā, ūsas 10 verstu garumā. Ūsās viņam neizmērojams spēks. Viņš tevi nogalinās, tavus kauliņus saskribinās. Nekā nebūs, Ivaška atsaka, viņa ūsas pie staba karājas. Viņš iegāja goda istabā, paķēra večuku aiz labās kājas un kā trieca pret dzels grīdu, tā šis pagalam. Ivaška gāja atpakaļ pie jaunavām, aizveda viņas pie alas un pakliedza uz augšu. Velc ūsaini, te tev būs sieva! Spēka vīri uzvilka jaunavu virzemē un atkal nolaida virvi lejā. Ivaška piesē otru māsu. Velns kalngāzi, te tev būs sieva! Izvilka arī to. Lāčaķepa nu piesē jaunāko māsu un pakliedza. Un šī te ir mana sieva! To nozoli vīrs saņēma ļaunā. Saskaitās, un kad viņi sāka vilkt augšā lāčaķepu, paķēra cirvi un pārcirta virvi vidū pušu. Ivaška nokrita atpakaļ pazemes valstī, stipri sadauzījās un apraudājās. Brāļi, mani brāļi, ak, jūs viltus draugi! Es pie jums ar labu, bet jūs man ar ļaunu! Nu, bet ko lai dara? Lāčaķepa sāka klaiņāt pa neizstaigātajām takām, piekusa, arī ēst iegribējās. Te uzreiz redz, ligzdātu 5 putnēni. Katrs putnēns krietnā un lielumā. Lāčaķepa grasījās vienu no tiem nokaut azaidam. Bet nu visi putnēni brēdz brēcamo. Neaiztiec mūsu Ivaška, mūsu māmuļa. Ogolu putns lies gaužas asaras. Ivaška pažēloja putnu, atstāja putnēnu mierā. Te uzreiz brīkš brākš atlaidās mogolputns iekliedzās briesmīgā balsī. Tu, pie manas ligzdas krieva dvaka, es tevi puis vienā kampienā aprīšu. Bet putnēni sauc, neaiztiec viņu māmulīt, viņš bija izpadējies, bet mums pāri nedarīja. Nu ja tā, tad prasi no manis puis, ko vien gribi. Iznes mani mongolputns dieva pasaulē, plašā krievzemē.
Labi, saka mongola putns, aizej uz raganas klēti, sagatavo 100 mucas ēdamā, 100 mucas ūdens, tad dosimies ceļā. Lāčiķe pagāja uz pili, sameklēja raganas klēti, bet tur ēdamā bez sava gala. Ivanuška paēda, padzēra, piepildīja 100 mucas ar ēdamo, pielēja 100 mucas ūdens, sēdās mogola putnam mugurā un viņa laidās ceļā. Lido mogola putns vējā ātrumā un laiku pa laikam pagriež galvu atpakaļ. Ko līdz mogola putns pagriežas, lāča ķepa iesvieštam rīklē, mucu ēdamā, iegāš mucu ūdens. Rau, nu jau tū baltā pasaule, plašā krievzeme. Bet lāča ķepam vairs nav ne gaļas gabaliņa. Mogola putns pagrieza galvu. Dod man, Ivanuška, kumosu ēsmas, citādi nav spēka līdz galam aizlidot. Ko nu darīt? Lāča ķepa izvilka asu nazi, nogrieza sev abām kājām ikrus un iesvieda mogola putna sarkanajā rīklē. Tad nu arī mogola putns iznesa viņu dieva pasaulē. Ivaška atvadījās no viņa un sāka iet. Iet pieklibodams ar mokām, vien jaudā pavilkties. Ei, Ivaška, ko tā klibot paņēmis? Es tev, mongola putns, savu sikrus izbaroju. Ko tad agrāk neteici? Mongola putns atrija Ivaška sikrus un pielika tos viņam pie kājām. Ikri pieauga. Ivaška atkal bija sveiks, vesels. Tā nu iet, viņš pa klaju lauku, redz, daļa meiteni gana lopus. Piegāja tuvāk un sazīmoja savu līgavu. Ko tu, gudriniece, te dari? Lopus ganu, manas māsas ar spēkaiņiem precas, bet es negribēju pie ozola vīra iziet, tad viņš mani patrieca govis ganīt. Nu, neraudi skaistulīt, ilgi neganīsi. Vakarā meitene Daļava dzinā lopus mājās, bet Ivaška lāčķepa gāja viņai nopakaļ. Iegāja istabā, ūsainis, kalngāzis un ozola vīrs sēž pie galda un dzer vīnu. Ivaška viņiem uzbilst. Labie ļaudis, pasniedziet arī man kaut vienu glāzīti. Šie pasniedza viņam glāzīti, viņš palūdza otru, iedeva otru, trešo viņš paņēma pats. Iekvēlojās viņa spēka vīra sirds, viņš izrāva savu kaujas milnu un iztrieca ūsaini kalngāzi un ozola vīru pavisam ārā no valsts. Tad ņēma savu mīļo līgavu, atgriezās mājās pie vecā tēva un vecās mātes un nosvinēja līksmas kāzas. Es ar tai kāzās biju, vīnu, medu dzēru, pa ūsām tecēja, mutē gan netika, izdzēru kausu alus, un ar to mana pasaka galā.